Re, viss ēters ir te! Covid-19 izplatības līmenis Latvijā pagājušajā nedēļā salīdzinājumā ar iepriekšējo nedēļu sarudzis par piektdaļu, informē slimības profilakses un kontroles centrā. Tomēr saslimstība aizvien ir augsta. Pagājušajā nedēļā vidēji dienā atklāti 245 jauni inficēšanās gadījumi un pozitīvo testu īpatsvars pret visiem testētajiem iedzīvotājiem nokrities līdz 2,6%. Samazinājies slimnīcās esošo COVID-19 pacientu skaits un vidēji dienā slimnīcās nogādāti 29 pacienti. Tas ir par aptuveni ceturtdaļu mazāk nekā pirms nedēļas. Eksperti to skaidro ar arvien lielāku vakcinēto skaitu. Mūsu rokas ir ļoti labs ierocis, un šis ierocis cilvēka imunitāte. Cilvēka imunitāte pasargas, un mēs to arī redzam, ka cilvēki, kuri vakcinēti, iespēja inficēties ar šo vīrusu, ir vismaz pēc Latvijas datiem ir 10 reizes zemākā nekā cilvēkiem, kuri nav vakcinēti. Un ja pabeigs vakcinācijas kurs, iespēja inficēties, 40 reizes zemākā nekā citiem. Tas ir ļoti labs ierocis un izejot no šiem apstākļiem tikai vakcinētiem cilvēkiem iespēja inficēties un izplatīt šo infekciju krietni, tālāk krietni zemākā. Līdz ar to tie atvieglojumi, kas būtu pašreiz apspriežami, noteikti viņi būtu mazliet atšķirīgi tiem cilvēkiem, kuri ir vakcinēti, kuri ir imūni, un tie cilvēki, kuri nav vakcinēti, nav imūni. Tas ir otrs, viņam tomēr tie riski joprojām ir augsti. Ceturtdien paredzēta nākamā valdības sēde, kurā plānots lemt par pašlaik spēkā esošo ierobežojumu pārkārtošanu un iespējamiem atvieglojumiem. Šodien valdības sēdē pauda ministra prezidents un veselības ministrs.